Īsi pirms saulēta, šorīt Rēzeknē valdīja mīnus 13 grādu liels sals. Arī vēlāk telpās Rēzeknes domas sēžu zālē. Šodien daudziem plecos ziemas vēja, kas augsti. Pēc trīs kvoruma trūkuma dēļ nenotikušām sēdēm šoreiz ieradušies 12 no 13 deputātiem. Seši partijas kopā Latvijai biedri atgriezušies. Nepamatu, es nebiju tikai divas sēdes. Trešā man bija simbūs lapa. Kāpēc nebijāt tajās divās? Bija ļoti daudz darba, pamatdarba vispirms. Ja. Nu, jūs laikam zinat, ka jau 1. septembrī bija pieņemts lēmums pie mums par stabilizācijas procesu. Un pagaidām no ministrijas, finanšu ministrijas nav nekādas atbildes. Igors Sergejevs ir Rēzeknes otrās vidusskolas direktors. Kā jau iepriekš vēstījām, Veselības inspekcija pārbaudīs četru Rēzeknes domas deputātu darba nespējas lapu pamatotību. Deputāts vēl bilst ieradasties šoreiz, tas esot bijis frakcijas lēmums. Kopā Latvijai līderis Aleksandrs Bartaševičs stāsta, ka divas aiziepriekšējās sēdes neapmeklējas, lai citēju nevardarbīgi pretotos. Mahatma Gandhi viņš uzskatīja, ka arī var likumus neievarot dažus, lai parādīt, ka tā vēršana pret parastiem cilvēkiem, pret pašvaldībām šajā konkrētajā gadījumā, ir nu, ārpus likumiem, ārpus kaut kādām morālajām normām. Apmēram pusotru stundu garajā domas sēdē izskatīti 28 jautājumi, liela daļa virzīti skatīšanai jau pirms mēneša. Diskutēt par tiem pārsvarā rosināja opozīcijas deputāti. Visi tie jautājumi, protams, ir svarīgi. Bet nu, tomēr nav tā, ka kaut kas arī bija cietēji tagad šī mēneša laikā, ka nebija pieņemts? Mums nav tā, ka kaut kādu apliecinājumu tam, ka šī gadījuma bija kaut kādi cietēji. Valsts kontrole informē, ka noslēgusi revīziju Rēzeknē, bet par tās rezultātiem plašāk stāstīs, tiklīdz ar tiem būs iepazinusies pašvaldība. Savukārt Aleksandrs Bartaševičs šīs nedēļas beigās plāno vērsties tiesā, lai apstrīdētu savu atstādināšanu no domes priekšsēdētāja amata. Dīnija Jemļanova, Māris Juss, Latvijas televīzija.